Tā kā es savam poliņam jau nopirku jaunu bundeli, man vecais vairs nebija vajadzīgs, un es izdomāju to atgriezt vaļā, paskatīties, kas iekšā. Te apakšā, kur stāv roka, ir ieejas puse, respektīvi, kas nāk no motora. Un tur zem tās šķiedras ir vairāki radiāli urbumi. Caur tiem droši vien kaut kāda specifiska frekvence tiek vairāk absorbēta. Lielākā daļa izplūst te galā, un izplūdes gāzes pēc tam atsits pret sienām, starp sienām un nonāk atpakaļ otrā pusē. Šī ir izejas puse. Uz pretējo pusi iet identiska caurule, kurai galā gāzes iet iekšā un tālāk tiek izvadītas atmosfērā. Tas pa lielam arī viss. Es vēl mēģināju tās starpsienas izdauzīt ārā un tikt pie tām caurulēm, bet man īsti nesanāca. Tur viss savstarpēji ir sametināts un tad tur jāgriež vaļā, bet man tās caurules nav tik vajadzīgas. Un tā izskatās tie cauruļa gali zem tās šķiedras.